garšīgi, kopši, daudzveidīgi. Krāsainākā vieta pilsētā – Rīgas centrāltirgus. Labrīt, skatītāji! Mārā mazliet pasaldi, bet mēs atrodāmies pie ļoti laba medus tirgotāja, kurš mums pastāstīs mazliet mazāk par, sīkāk par medu. Un kādēļ medus? Medus mums vajadzīgs šodien, tāpēc, ka mēs meklēsim labāko cukuru aizvietotāju, un mūsu raidījums būs par cukuru. Un tad mazliet uzzināsim par medu, labāko aizvietotāju. Labrīt! Labrīt! Ārā silts vai augsts? Normāls. Normāls, tieši tā. Es jums skatos, jūs esat tāds viens no rūdīdākajiem ārā medus tirgotājiem. Tā ir? Jā. Un mēs mazliet sarunājam, jūs pastāstīsiet par bišu maizi. Kas tā tāda ir un kur lietot? Bišu maize ir lūk šāds produkts. Viņā ir ļoti daudz iekšā viss nepieciešami vitamīni, kas ir nepieciešami cilvēku organismam, lai cilvēks neslimotu. Un ļoti labi pēc visām slimībām, kas ir atveseļošanās procesā, tad viss process notiek ātrāk, iznāk, nu, cilvēku organismam viņi ir nepieciešami. Tad vēl ir ļoti labi arī ziedputekšņi arī, kas ir, nu, tas ir lētāks produkts, bet arī kvalitatīvs produkts. Un tie abi nodrošina imūnsistēmu uzlabot to un stiprina to. Jā, jā. Kā arī jums ir viena ļoti interesanta vieta, mirušās bitītes, varbūt par to mazliet sīkāk? Jā, šeit ir mirušās bites, un viņas ir domātas, kā viņas ir izžāvētas, un viņas aplej ar šnabi. Un tad divas nedēļas notur tumšā vietā, un pēc divām nedēļām tad viņas var lietot. Ēdam karoti tukšā dūšā, viņas noņem holesterīnu, uzlabo redzi, atjauno aknas un izlīdzina asinsspiedienu. Tātad ļoti veselīgi, tāpat kā bišas medus. Jā, un viss tas noslēpums ir tur, kad viņas ir nomirušas pie sīmes, saglabājot bišīndi. Jā. Bits. Dabīgs process. Kā arī jums ir tie cietie medi un šķidrie medi? Jā. Kā tā atšķirība būtu? Atšķirība ir tā, kad ir šķidrais medus ir vakar sapildīts, un ir cietais medus, kas ir saliec jau rudenī, ka tika izsviest, bet ļoti daudz cilvēku pieprasa šķidru medu, tāpēc ir viņš atsildīts līdz 35 grādiem, un lai viņš nezaudētu savu uzturvērtību. Un viņš arī sacietē pēc tam, tā nav problēma. Divu nedēļu laika apmērā viņš sacietē. Bet cilvēkiem tad nevajag baidīties, ka viņi ierauc baltu medu, kad liekas, ka viņš ir stingrs un tad viņš nav lietojams. Tā nav? Protams, ka tā nav. Tas tāds pieņems muļķīgs uzskats. Jā. Kā arī jums ir viens tāds ļoti interesants produkts, ko jūs radat, ir smilkšķēšu dzēriens, vai ne? Jā, smilkšķēšu sula. Smilkšķēšu paši par sevi veselīgi, un kas tad ir šajā sulā? Šī sulā ir iekšā viss nepieciešamie vitamīni cilvēku organismam. Tā sula nav pasterizēta, jo ja viņi ir pasterizēta, tad viņa, kā lai pasaka, viņai pazūd visu uzturvērtību, un viņa ir sasaldēta. Cilvēks, kad viņa atājas vaļā, viņam apmēram 10 dienu laikā viņu vajadzētu izlietot. Nu, tas princip, viņa atšķērīja. Tas būtu reāli uz 3 litriem ūdens. Un tā, viņa ļoti, ļoti veselīga. Kā ir, es zinu, viņa uzlabo izejvielu, vēderdarbību, asinsriti. Jā, viņa arī pat locītavām palīdz vecāku gadu gājumu cilvēkiem, lai locītavas, nu, padēja zeļotos visu. Un arī man tēvs lieto, nu, viņš ļoti labi jūtos. Jā. Tas ir ļoti labi vērtīgs produkts, smilkšķēši paši par sevi ļoti, ļoti veselīgi un dzērienās, viņi tīpaši garšīgi. Kā arī kāda veida medi jums ir? Ir dažādi veidi medis, ir griķa medis, kas ir, kurā ir ļoti daudz dzels iekšā. Un arī, kad cilvēki izvērās daudz cietu griķi, izvērās cits grib šķidru griķi, tad ir dažādi ziedu medis, ir liepa ziedu medis, ir meža ziedu medis, ir vēl pļau ziedu medis. 7 veidi vispār izvēju medu. Un kurš jums visiecienītākais pašam? Pašam man visiecienītākais ir viršu medus, protams. Tas ir visgaršīgākais. Un viņš tāds ir ļoti labs vakarā, viņa apēst nomierinoši. Viņam tāds nomierinošs efekts? Jā, bet viņš arī bija šogad, pagājušo gadu bija pareizāk sakot ļoti maz. Viņš bija apmēram 2 kg no mājiņas ienesums. Ļoti maz. Nu, tāpēc, kad sals paskādēja. Līdz ar to arī viņam ir cena tāda, 8 eiro puslitres maksā. Kā es zinu, šī sezona būs ražīgāka par tādas ziemas? Nu, man tā grūti teikt. To varēs visu pateikt tikai pavasarī, kā būs bites ziemojušas un visu. Un tad jums bites tagad ziemo un jūs tirgojat to produktu? Jā.
Ļoti labi. Un skatītāji, tā tad ievērojam to, ka bišu maizi mēs arī pērkam burciņās, nevis maisiņos. Tiešām tā atšķirība pēc tam būs jums redzama, kad jums burciņā bišu maize ilgāk glabāsies. Kā arī skatīties raidījumu labs ēdienas saviem draugiem pulkstens 12. Kurā tad mēs taisīsim un rādīsim, ka, kā aizvietot cukuru, kas tāds cukurs ir un kādēļ tad medus ir labāks par vienkāršo galda cukuru. Es teikšu paldies Guntim, paldies par šo informāciju, lai jums veicās biznesā. Un skatītāji tad noteikti skatāmies, ņemam vērā un rūpējamies par veselību, jo veselība mums ir dota tikai viena. Tā kā tiekamies studijā. Atā!